Ja iepērkoties tevi pēkšņi pārsteidz patīkama piparkūku smarža, ļauj iestāj un nokļūsti brīnumjaukā pasaulē. Vai jūs man arī ļausiet piedalīties? Jā! Es tikai nezinu, vai man sanāks. Es iemācīšu. Katru sestdienu un svētdienu līdz pat Ziemassvētkiem darbīgie rūķi pavāri modes un izklādes centrā Rīga Plaza palīdzēs bērniem veidot garšīgu un smaržīgu piparkūku pilsētu. Sagaidīsim svētkus kopā ar TV3 un modes un izklādes centru Rīga Plaza.